parakstiem. Tātad, kas ir par parakstiem? Tātad šodien viena jau kolēģi uzstājas kritizēja šo te IVR pārskatu un proti 11. pielikumu, kur bija SKDS aptaujā. Un jūs pateicat, kur mēs esam vērsušies pie cilvēkiem, viņi ir attiecīgi pēc kaut kādas neizcināmas metodoloģijas, ir devuši savu viedokli. Tātad mēs arī šodien faktiski veicam līdzīgu aptauju. Šī konkrētajā zālē, vestibilā. Tātad 1 stundas laika pāri pa 340 Salaspils iedzīvotājiem, kuriem dzīves vieta ir reģistrēta Salaspils novadā, ir pārakstījušies pret 2 punktiem. Pirmais – neatbalstīt plānotu atkritumu koģenerācijas staciju projektu Acone, un otrais – paredzēt pašvaldības normatīvā regulējuma nepaprotamu aizliegumu izvietot līdzīga tipa objektus tuvāk par 500 kilometriem no dzīvojamām teritorijām. Līdz ar to, faktiski, šo var arī uzskatīt par aptauju, kurā tika veikta visiem pieejama veidā, pilnīgi publiski, un 99,9% ir pateikuši savu pret negatīvu nostāju. Tas ir piefiksēts, un tas, protams, tiks nodots Salaspils novada domas priekšsēdētājiem, jo šis ir kolektīvais iesniegums. Likumdošana paredz, ka vajag vismaz 300 parakstus, mums jau ir pāri pa 350 parakstiem. Līdz ar to tā ir arī paturpinājums tam, ko cilvēks teica, Pašvaldība noteikti pateiks savu vārdu šī projekta atbalstīšana vai neatbalstīšana. Un mēs ļoti ceram, ka arī pašvaldības dome neatbalstīs jūsu projektu. Paldies! Paldies!